austrumu frontē. Grenadieri, kā arī latviešu un igauņu SS brīvprātīgo vienības Narvas sektorā atvairījuši visus bolševiku pārāvuma uzbrukumus un veikuši sekmīgus triecienus. Padomju trieciena lidotāju uzbrukums Lielgabalu pozīcijai. Pulksten 16. Vācu artilērija ievada pretriecienu. Smetēji atklāja uguni uz padomju pozīcijām. Tanki dodas pretriecienā. Plaši izklaidus seko grenadīri. Bruņu mašīnas apšauda pretestības ligzdas. Ieņemtajās padomju pozīcijās. Bolševiku gūstekņi. Pirmā cigarete pēc cīņas. Par mata platumu.